Tas ir ļoti svarīgs akmens. Es biju maza meitene, es šeit ganīju govis, divas govis mums bija. Un tad es iedomājos, kāda būs mana dzīve, es izsapņojos. Es iedomājos, ka man būs māja, kurā būs daudz grāmatu. Ka es aizbraukšu uz svešām zemēm. Un ka es varēšu kaut ko rakstīt. Un var sakot, un viss, ko es iedomājos, ir piepildījies. Kaut gan nekāda iemesla piepildīšanai nebija. Es biju nabaga meitene no ļoti trūcīgas ģimenes, kur nekādu dzīves izredžu nebija. Bet tā kā es esmu dzimusi svētdienā, tad tiem, kas ir dzimuši svētdienā, viss piepildās. Un akmens ir tas liecinieks, un kad es atbraucu šeit, es vienmēr atnāku pie akmens un aprunājos. Sveiki, akmeni, es te esmu, un viss, ko es esmu vēlējusies dzīvē, viss es esmu dabūjusi. Tas ir manas grāmatas, pēc skaita 11. Sāku ar šo, pavisam maza grāmatiņa, mana augšzemes stāsta. Patiesību sakot, šeit visas tēmas par dažādiem cilvēkiem ir pieskaņotas tēmai par Jaunsudrabiņu. Bet īstā grāmata par Jaunsudrabiņu ir šī te, kas patiesību sakot atnes man tādu zināmu popularitāti. Tikai padomju laika grāmatām ir viena nelaime. Viņas tika tik ārkārtīgi sijātas, kad no šīs grāmatas izmestas no vismaz kādas 50 lapuses laukā, kuras tika atzītas par nepiemērotām, nederīgām, bīstamām. Un līdz ar to mūsu laiks tajā ziņā ir ideāls, piemēram, rakstot par Aleksandru Pelēci, kas ir Sibīrijā bijis 23 gadus. Es varu rakstīt visu, kas viņa dzīvē ir bijis. Par Jaunsudrabiņu visu rakstīt nevarēja, ja ko ieraksti izmeta laukā. Grāmata par Jūliju Dievkociņu deva man daudz prieka. Un arī visas pārējās grāmatas pēdējā ir Malle par Liepājas meiteni un sievieti, kuras mūžs aptver gandrīz gadusimteni. Tad ir grāmatas, kuras ir kopā ar citiem autoriem veidotas, grāmatas, kuras esmu citiem autoriem palīdzējusi, un biblioteka, Jēkabpils pilsētas biblioteka, ir izdarījusi man tādu jauku pakalpojumu. Viņi ir uztaisījuši sarakstu, kur visas manas grāmatas pieminētas, tāpat līdzdalība grāmatās krājumos kopā ar citiem autoriem, un ne tikai vien tas, bet arī visas publikācijas periodiskajos izdevumos, sākot ar 1957. Gadu, kad es sāku rakstīt, un arī pa gadiem sakārtotas un numurētas un norādītas, kur kas ir publicēts. Divas grāmatas, tātad man ir par Jaunsudrabiņa tēmu. Un varbūt, ka pats Jaunsudrabiņš no aizmūžiem to ir pamanījis, un ir gribējis man atalgot. Manā krājumā nonāca glezna, laustās sirdis vāzē. Laustās sirdis ir tādas mīļas puķes augšzemnieku dārzos. Un viņš šīs puķes, Jānis Jaunsudrabiņš, ir gleznojis tieši pirms 100 gadiem. Tas ir 1906. Gadā, kad Cēsu ielas izstādē šī glezna bija eksponēta. To uzdāvināja Rātmaņu ģimenei, kas bija Jaunsudrabiņa radinieki, un savukārt šīs ģimenes pēcteči pēc daudziem gadiem gleznu uzdāvināja man. Tātad Jaunsudrabiņš ir ienācis arī manā mājā kā gleznotājs.
Tā nu tas ir Aleksandrs rakstīdams, var sakot, man daudzas vēstules teica, te nu es tā kā mūks pimēns raksta tev savu laika grāmatu. Un viņš teica, ka es nomiršu, tad tu noteikti dabūsi tās manas piezīmes pārcelāt un nes cik reizes vēl ap viņām burties. Es pie sevis klusu nodomāju, nebija nekā. Kas tad tavā neskaidrajā rokrakstā tur ies vēlreiz burties, pietiek, ka jau ar lielām grūtībām pirmoreiz izlasu. Nu, iznāca, ka buros gan, pārlasīja vēlreiz apmēram ap 7000 vēstuļu, izkonspektēju visu, taisni tāpēc, ka vēstulēs ir dzīves materiāls, tāds, kurš nav nekur citur, ne pieminēts, naprakstīts. Nu, tad, kad biju šo materiālu izkonspektējusi, tad, nu, tad tikai tad es varēju sākt rakstīt. Un darbs ir divās daļās. Pirmā daļa ir tas, ko es stāstu par Aleksandru līdz tam laikam, kamēr mēs satikāmies un iepazināmies, un man tādu vēstuļu vēl nebija. Tātad ar it kā ar atpakaļējošu datumu stāstu. Un otrā daļa ir, var sakot, tāda saruna vēstulēs. Tas, ko viņš stāsta par sevi vēstulēs, ko es domāju, kā komentēju to viņa stāstījumu un kādi tajā laikā, tajā gadā ir galvenie notikumi valstī un sabiedrībā. Darbs ir jau galā, rakstu ar roku, jo pie datora nevarēju pierast, un esmu nu tik tālu, ka divi varianti ir. Pirmais variants ir tāds melnraksta variants, kur es atkal rūpīgi pārstrādāju otrā variantā. Trešais variants ir tad, kad es saņemu no pārrakstītājiem, kas strādā pie datora tekstu, un tad es atkal eju tam tekstam cauri ar neskaitamiem labojumiem, un tad tas ir trešais variants. Un ceturtā reize tad kopā ar labotāju sēdēsim pie datora un labosim kļūdas. Nu, tā tad, patiesībā sakot, LLS darbs. Nu, un tad jau vajadzēs meklēt izdevējs. Darbs, kurā es esmu ieguldījusi, būtībā, nu, kādas divas vai pat divas ziemas apmēram. Divas ar pusi. Grāmata sauksies Aleksandrs, un lai būtu priekšstats, cik grūti man tāda grāmata top, cik lēni, cik pamatīgi. Es gribu parādīt to materiālu apjomu, kuram es esmu izgrauzusies cauri, meklējot viņa dzīves pierādījumus. Un tās ir viņa vēstules, skaita apmēram 7000, krājušās vairāk kā gan 19,5 gadus, nu, pat pacilāt. No, tātad ne jau viena šī tāda kaudze, tā viena, divas, trīs, četras kaudzes, tās ir visas viņa vēstules. Un kas tad tur ir iekšā? Tur ir, var sakot, nu, rokraksts ir gandrīz nesalasāms. Ja nav piešāvies pie šitā, tad nezinātājs nemaz to rokrakstu nevar izlasīt. Labrīt, ārā pavasara, rudens migla, ārā pavasara, bet it kā rudens migla. Bet trešā veselības prognoze, jūtos puslīdz labi. Tā, tas ir laikam, jā, tas ir pēdējais, tas ir pēdējā gada vēstules, var sakot, gads netika nodzīvots līdz beigām. Nu, protams, arī man vajadzēja rakstīt vēstules, jo viņam bija tā, ka viņš sevi varēja izteikt tikai rakstos, un, protams, gribēja saņemt arī atbildes. Nu, man tik daudz nav. Es rakstīju mazāk. Šīs vēstules man Aleksandra dzīves biedre pēc tam atdeva, un es arī viņas sašķiroju pa gadiem, saliku
mapēs, lai es varu atrast tie man vajaga pierādījumus kādiem notikumiem, lai es viņus varu atrast. Tātad tas ir materiāls, kuram es esmu izbūrusies cauri. Un ne jau vienīgais materiāls, ne jau tikai šīs vēstules. Uz šī galda ir pirmkārt viņa grāmatas visas izlasīju, vēlreiz ar vērtējošu aci. Arī tādas, kuras nav publicētas, piemēram, grāmata paštaisīta, kuru viņš taisīs Sibīrijā, nodrukājis 6 eksemplāros un sūtījis uz Latviju ar to domu, ja čeka konfiscēs 1 eksemplāru, 2, 3, 4, te varbūt 5. Un 6. paliks dzīvs. Tāpat arī grāmatas, ko citi autori rakstījuši par viņu, Māra Čaklā grāmata. Pēdējā grāmata par viņu Lakats ar sarkanām magonēm. Tā ir grāmata, ko mīlošas sievietes viņam rakstījušas. Tātad mīlošu sieviešu vēstules. Nu, protams, arī tas, ko viņš pats ir rakstījis. Tātad vesela gūzma, viņa mīļā poēma Zilsilgunda, jaunībā rakstīta, izdota tikai mūža pēdējā laikā, tad, kad bija atmoda un varēja izdot. Nu, tātad manas dienas grāmatas. Viens periods, kad es aprecējos, tad es vairs nerakstīju. Kādus gadus, 5, 6. Jo man likās, ka viss interesantais dzīvē ir izbeidzies un vairs nekā interesanta nav. Un tad atsāku atkal. Un tie pēdējie gadi, kur es aprakstu notikums. Un pieraksti divējādi. Tās ir dienas grāmatas. Un šīs ir, vārdu sakot, ceļa piezīmes, kur es rakstu, ja satieku interesantus cilvēkus, ja intervēju, ja aprunājos ar viņiem, ja iegūstu kādu informāciju, tad tajās es rakstu šinīs te. Numerācija ir ar melno, tās ir piezīmju, ceļa piezīmju klades, patiesības sakot, rakstnieka piezīmju klades, un numerācija ar sarkano, tās ir dienas grāmatas. Nekad nav licies, ka es aizdzīvošu līdz ordeņiem, līdz apbalvojumiem. Bet kaut kas arī nāk negaidīti. Un tieši tāpēc, ka daudz esmu rakstījusi par Sēlijas tēmu un arī daudz sabiedriskā darbā darījusi Sēlijas labā, Sēlija mani ir atcerējusies, un tieši Sēlijas dēļ es esmu saņēmuši apbalvojumu. Talsos ir nodibināta Aleksandra Pelēča Lasītava, kur rosīgie talsu ļaudis vāc kopā viņa literāro mantojumu. Un šī Aleksandra Pelēča Lasītava nu pat man ir piešķīrusi goda biedra diplomu par to, ka es esmu uzrakstījusi jau melnraksta variantā grāmatu par dzejnieku Aleksandra Pelēci. Un tas ir šobrīd visjaunākais apbalvojums manā dzīvē. Pēdējais. Nu, es neesmu nekāda vientuļniece. Aiz manis vienmēr stāv mana ģimene. Mans dēls Jānis. Manas mazmeitas Ilzīte un Evija ar saviem vīriem, Raimondu un Andri, vede Klanna, un es esmu jau vecmāmiņa, un man ir 2 mazbērni, Ieviņa, kura piedzima 2004. Gadā augustā, un Kārlītis, kurš jau ir liels puika, jo viņam jau ir 3 gadi. Un te es esmu ar savu mazmeitu Ieviņu. Mans ceļš pasaulē sācies no Gricgales. Gricgale ir tāda vietiņa Lešmalē, no tādas nabadzīgas
zemnieku vides, un tas nebija viegls ceļš. Jā, nu te es esmu savā otrajā dzīves gadā un Baltijā kleitā ceturtajā dzīves gadā, tad, kad man bija krustības. Mans tēvs bija naidāra mācītāja un tāpēc agrāk neizdevās mani nokrustīt, tikai mātei nemitīgi protestējot un cīnoties, beidzot četru gadu vecumā mani aizved uz baznīcu un nokrustīja. Un te jau es esmu kādu sešu gadu vecumā meitene, kad es jau protu lasīt. Manas iesvētības jau bija beigusi vidusskolu, arī tas 47. Gads, un te es esmu jauna skolotāja, Mēmeles skolā, ar vidusskolas izglītību tikai un sākusi ceļu pa īsto lielo dzīvi. Līdz Jēkabpilī, līdz tai vietai, kad mēs beidzam 1947. Gadā vidusskolu, bija daudz spēku sasprindzinājuma. Ārī Elksne bija mana klases biedrene, un viņa dzīvē aizgāja ar tādiem lieliem soļiem. Viņas ceļš no Jēkabpils veda tieši uz Rīgu, bet man, lai tiktu pasaulē, vispirms vajadzēja nokļūt Jēkabpilī. Un tāpēc tāds ļoti svarīgs brīdis ir 1947. Gada jūnijas, kad mēs beidzam vidusskolu. Nu, šajā bildē ir slavenības Ārī Elksne, zinātnieks Tālis Millers, daudz tādi cilvēki, kas ir bijuši ievērojami ierēģi sabiedriskajā dzīvē. Diemžēl lielākā daļa no šiem cilvēkiem jau ir aizsaulē, jo mūsu laiks klauvē pie durvīm. Nu, es esmu pie savas kādreizajās skolas. Te es mācījos līdz 4. Klasei. Te pat blakus ir baznīciņa. Ēka ir vairāk kā 200 gadus veca. Un te ir mācījušās paaudžu paaudzes. Un te mani pirmsākumi. Lai tiktu no autobusa pieturas līdz šeienei, tad divi varianti, vai nu jānāk kājām 5 km, vai arī, teiksim, tur jāpaņem atstātais velosipēds pagastu centrā un var braukt ar velosipēdu. Un tā kā ceļš ir akmeņains un vienmēr ir neskaitamas paunas līdzi, tad tā braukšana nav nekāda vieglā un bieži vien nākas arī nogāsties, kad uzbrauc uz tiem akmeņiem. Tātad esmu laimīgi mājās. Un man liekas, ka tikko aiz līkumu aizbraukšu, tā uzreiz redzēšu, ka pretī pret krogu iznāk mana māte, atspiedusies uz nūjas un saka, nu re, Lucīte arī ir klāt. Nu, esi sveicināta māja. Kā tu dzīvoji pa šito laiku, kam ir manis nebija? Sveika māja. Esmu klāt. Nu labdien māja. Kā tu dzīvoji, kam ir manis nebija? Skatīsimies, kas ir ar gaismu. Lai top gaisma.
Te nu ir tā istabiņa, kurā es esmu piedzimusi. Senos laikos saucās kambartiņš. Mans tēvs krogu dabūja agrā reformas rezultatā. Viņš bija pazaudējis visus savus tuviniekus un bija ļoti nelaimīgs, ka viņam ar tik vecu un kara laikā sapostītu māju simtgadīgu tagad būs jādarbojas. Bet tā kā citas izejas nebija, tad viņš noskatīja Nertas tirgu stipru sievieti un nolēma, ka aprecēs tādēļ, lai būtu, kas viņam palīdz krogu noturēt. Tēvs šeit nodzīvoja apmēram 10 gadus vēl. Tad, kad viņš dabūja krogu un māte 50 gadus no savas dzīves pavadīja krogā. Un kad vajadzēja izlemt, ko tālāk darīt, tad es domāju, mans pienākums ir krogam dot vecummaizi. Un tātad neskatoties uz to, ka viegli nav to vecummaizi dot, es tomēr jau 20 gadus dodu Gricgales krogam vecummaizi. Nu, mīļā vecā māja, 170 gadu, visi ceļmalas putekļi, ot 2 gadu simtiņus jau te gulstās virsū. Un tā kā mans tēvs dabūja šo krogu, tad viņš iedeva vārdu Meģņi savā uzvārdā. Un tā kā tie pasaules putekļi ir sakrājušies, tad viņi ir jānoberž nost. Jo gadu gadiem te viņi krājas uz visām tam zīmēm, kas te ir. Nu re, būsim aptīrījuši, un tad uzreiz paskats bišķi labāks. Krogs nav tikai vecs grauss, kurš jāsargā no sabrukšanas. Krogs ir zināmā mērā arī kultūras liecība, tāds neliels kultūras centrs, ne par velti. Jaunsudrabiņa portrets ir pie sienas, jo Jaunsudrabiņš pa šiem ceļiem ir staigājis, šajienas upēs ir makšķerējis, un man saistība ar viņu tāda, ka es esmu uzrakstījusi grāmatu par Jaunsudrabiņu. Viena starp tām grāmatām, ko esmu uzrakstījusi. Un tātad šeit ir ne tikai Jaunsudrabiņš, te ir arī liecības par citiem šajienes cilvēkiem. Šeit ir dzimis dzejnieks Jānis Vainovskis. Šeit es esmu vākusi arī materiālus par Jāni Veseli. Un te arī bieži vien iegriežās garām braucēji, ekskursanta autobusi pat šeit piestāja. Un iegriežas arī cilvēki, kas interesējas par Latvijas kultūras vēsturi. Te ir bijis Imants Ziedonis, laikam kādas 2 vai pat 3 reizes. Te ir bijuši cilvēki no Austrālijas, no Amerikas, no Kanādas, no Eiropas valstīm. Tie, kuri kādreiz ir dzīvojuši šī pusē un aizbraukuši svešumā un tagad atgriežas. Un katrs kaut ko no sevis atstāja kādu mazu liecību. Un mans uzdevums tad visu to kopā saturēt. Kamēr es turos, tikmēr krogs turās, un visas šīs liecības tad tiek kaut kur piezemētas. Nu, te ir Mēmeles pagasta vēsture, savākta no tiem laikiem, kad bija šeit Gricgalē darbojās tautasnams, te bija kori, te bija orķestri, te bija teātra izrādes, te bija mežniecības mēde, pasts, 2 veikali, pienotava, var sakot,
kad nācu no skolas, tad mēs meitenes runājām. Tad tā kā tāda maza pilsētiņa. Un tagad no visas šīs godības nav palicis nekas, izņemot varbūt Grizgales krogu. Un Grizgales krogs ir vienīgā vieta, kur garām braucējs var piestāt un kaut kādas drupatas no senās godības arī ieraudzīt. Nu, un te tajā satēlos es esmu to kādu daļu no tās Grizgales kroga esības arī mēģinājusi savākt un dokumentēt. Nu, ieliksim kādu kāpostiņu, kādu kartupelīti, lai no visām zortēm kaut kas būtu. Un lai nevajag domāt, ko katlā likst. Un kāpostiņš paaugs, un kartupelītis paaugs, un viss būs. Un kad atbraukšu, vairs nav jādomā, ko es katlā likšu. Pagājušreiz, kad braucu projām, kaimiņa jaunatnei atstāja vēstulīti, kad atbraukšu, maksāšu vienu latu, ja palīdzināsiet kurmju rakumus vai pļaušanas laikā vieglāka pļaušana. Nu, kaut ko jau ir līdzinājuši, bet kurmju rakumu ir tik šausmīgi daudz, ka vēl milzums ir palikuši. Tā, šis dīķis dabā nebija. Tas ir izrakts pirms kādiem 4 gadiem, lai būtu pie mājas kāda ūdens rezerve. Ilgi iecerēts, par viņu ilgi sapņots, kopā ar manu nelaiķi māsas dēlu, un mēs tad beidzot tomēr viņu dabūjām. Dīķis vasaras dienās ir tik piemīlīgs, ka visa vietējā jaunatne, kā teikt, nāk uz šejieni peldēties. Un tad es arī vietējo jaunatni iesaistu vismaz ar tādu noteikumu, ka jāpalīdz apļaut dīķim malas, kaut vai tik daudz. Un viņi to arī dara. Un te ir bērzu birzīte, kura ir atkarota no džungļiem. Te bija tik biezi džungļi, krūmi, ka iekšā nevarēja ielīst. Bet krūmi ir izcirsti, birzīte ir padarīta skatāma. Un pirms gada es piedalījos konkursā, Latvijas bērzu biržu konkursā. Un Hānbergs un Berķis atbrauca ar visu komisiju un novērtēja manu birzīti, ka ir atkarota no džungļiem. Un es dabūju lielo tencinājumu, kad biržu konkurss noslēdzās. Un lai birzīte būtu caurskatāmāka un skaistāka, es pati esmu iedēstījusi eglītes šeit iekšā, lai būtu krāsu tonis cits. Un pamazām, tā kā man pieder gandrīz 5 hektāri pavisam kopā zemes, un tur vēl ar vienu ir džungļi tālāk, tad es katru gadu pa mazam gabaliņam cenšos panākt džungļus atkarot, lai atsedzās ainava. Visu šo pasaulīti es esmu noturējis uz pleciem 23 gadus. No sabrukšanas māju, no aizaugšanas zemi, no pārmežošanās birzīti, un uzskatu, ka tas ir viens no manas dzīves lielajiem uzdevumiem, ko es esmu piepildījusi. Kas būs pēc manis, lai mantinieki par to domā tālāk.
lai arī viņi varēs šo zemīti nosargāt. Thank you.